Re, viss ēters ir te! Es šobrīd atrodos gaismas lauka vidū un mani no visām pusēm ieskauj pirmie latviešu zemnieku rakstītie dzīves stāsti. Iesākumā šķietami nesaprotamā skaņu mudžeklī šeit atklājas četru vietējo iedzīvotāju likteņi, kas risinājušies 18. Gadsimtā. Šeit ir ietvērti zemnieki, kas ir dzīvojuši tuvējā apkārtnē, dzīves stāsti, kā arī Valmiermuižas nomnieces Magdalēnas Elizabetes von Haller stāsts, kā tad viņai šeit ir gājis, kā viņa ir saimniekojusi. Ar senajiem rokrakstiem un stāstiem klausām pastaigas laikā iepazīstina aktieru Māras Mennikas un Ivo Martinsona balsis. Viņš mani laipni sveicināja, sniedzot man arī savu roku. Gribas tā aizvērt acis un vienkārši būt tajā laikā un dzirdēt, ka tie visi cilvēki stāsti plūst uz tevi un tevi iekšā. Un ļauties tam vienkārši. Jā, starp citu, jo šī jau ir tā pati vieta, šī jau tā pati zeme un zāle, kur viņi ir staigājuši. Un tāpēc varbūt tā tirgus sajūta, tā murdoņa šeit. Kaut kas ir tāds, kas atsauc tādu mazliet mistisku sajūtu rada. Līdzīgās sajūtās ir arī klausām pastaigas apmeklētāji. Kā tad pastaiga? Ļoti interesanti. Varbūt laiks nav tas labākais, diezgan vēsts, bet patīk. Un bērniem patīk vēl vairāk kā mums. Jā. Ļoti brīnišķīgs pasākums. Ļoti. Es arī daudz vairāk. Es jau šo to zināju par Hallerti, bet es tagad papildinu zināšanas. Pastaigas vizuālās koncepcijas autors ir scenogrāfs un režisors Reinis Suhānovs. Tā koncentrēta Valmiermuižas pilsparkā, kur aplī izvietoti aptuveni 1000 baltiskalu stiebri, simbolizējot lauku, kurā izaugušas nacionālās pašapziņas sēklas. Es ieteiktu, tad, kad ienākam parkā, atnāk līdz vidum, noķert to sajūtu, kas ir šī kosmiskā sajūta, kad viss ir izgaismots, pārgaismots un apkārt ir šo skaņu, balsu, mudžeklis. Un tad lēnu garu staigājot cauri ražai, pievērsties vienam galam, otram galam, jo katrā galā skan savs stāsts. Doties pastaigā un ieklausīties dzīves stāstos iespējams līdz 21. novembrim. Elīna Krūkla, Emmats Musakovskis, RTV.